Latvijas banka palielinājusi, kā zināms, iekšzemes koprodukta pieauguma prognozi šim gadam no iepriekš prognozētā krituma par 0,3% līdz pieaugumam 0,5% mērā. Ņemot vērā šo faktu, valdībai būtu jāatzīst, ka Latvijas ekonomiskā situācija ir uzlabojusies. Tā sacīs Latvijas Brīvo arodbiedrību savienības priekšsēdētājs Egils Baldzēns, un viņu arī šorīt esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, mēs sāksim tomēr ar to karsto tematu, kas ir saistīts ar plānoto pedagogu streiku un arī gājienu. Jau nākamajā nedēļā mēs šorīt arī sazinājāmies ar arodbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Kā zināms, premjeras ar Finanšu ministrijas pārstāvjiem un Izglītības un zinātnes ministri panācīt kā vienošanos par to modeli, to, kā varētu, teiksim, pedagogu algu grafiku. Grafiku, jā, turpmākajiem trim gadiem. Bet tas, ko saka arodbiedrības vadītāji, ka saņemtie dokumenti nedod garantiju par prasību izpildu, un viņi saka, ka politiķu streiku tomēr joprojām var novērst, pieņemot attiecīgos grozījums. Kā jūs vispār redzat, vai nedēļas laikā, kad ir atlicis, kas ir it kā atlicis līdz šim streikam, tādus grozījumus ministra kabineta noteikumus vispār vēl var pieņemt? Parasti nevar, taču, ja tik ilgi strādā, varētu teikt mēnešiem, gan arī jau gadu, ja, tad, protams, arī nedēļas laikā to visu var izdarīt, jo ir jau lielā mērā pārkāpts kaķim pāri, tikai vēl astē jāpārkāp pāri. Un tas ir izdarāms, ja valdībā ir šī vēlme. Es ilustrēšu ar vienkāršu piemēru. 9. martā mēs pieņēmām budžetu valstī. 13. martā sāks jautājums par precizējumiem finansēs un pēc koalīcijas sēdē. Un ka vajadzētu tomēr skatīties rūpīgi, kā var izpildīt tās lietas, kas ir panāktas vienošanās, kas ir iestrādāts jau daļā, teiksim, tādu rīkojumā ministra kabineta un citos materiālos. Un rezultātā mēs redzam, ka pat par finansu avotiem ir zināms strīds bijis. Un kamēr pedagogi, viņa arodbiedrība nepārliecināsies, ka tas, kas tiek teikts, sakrīt ar to, kas ir, tikmēr viņiem tā streika iespēja ir, bet katrā ziņā notiks gājiens, jebkurā variantā arī tad, ja būs šī vienošanās, jo jautājums ir par to, kad jābūt ir zināmai atbildībai par tiem likumiem, ministra kabineta noteikumiem un parakstītām vienošanās izpildi, kas tiek panākt savstarpēji. Tā ir tāda cieņas jautājums. Bet kā jūs kopumā teiktu, no vienas puses valdība saka, izglītība, veselība, tās ir mūsu prioritātes. No otras puses, mēs zinām, pedagogies streikā, mediķi viņiem pievienosies. Nu, kāpēc atkal ir jānonāk līdz šādām metodēm? Vai tā ir politiskā griba, kuras nav, vai tā ir neizpratne par to, ka tiešām ir jāatrod finansējums? Nu, principā šeit jautājums ir par to, ka prioritāte tiek sludināta un katrā gadījumā, katrā gadā kaut kas tiek viņai arī piešķirts. Tā ir taisnība, nevar noliekt. Taču mums jāpaskatās kaut vai uz Lietuvu un Igauniju, jo mēs redzēsim uzreiz atšķirības. Tur vismaz 300 eiro darba samaksā, ja, teiksim, pedagogiem vai veselības aprūpē. Pavisam nopietna atšķirība iekšzemes koprodukta daļā, kas tiek veltīta. Ja. Ja patreiz veselības aprūpē 3,96% budžetā, tad Lietuvā tie ir 6-7% un Igaunijā. Ja? Tā kā te parādās tas, mēs nevaram prasīt, lai mums būtu veselīgi nodzīvotie gadi, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Ja? Mums ir pat zemākais līmenis Eiropas Savienībā. Tad praktiski vīriešiem te iznāk 52,6 gadi, sievietēm 54,3 gadi. Un tas ir tas, kas parāda, ka mūsu politikā ir jābūt mērtiecīgākai finansējumam tieši prioritātēm. Un tas ir tas jautājums. Jā, mēs vienmēr varam kaut ko sakārtot racionālāk izdevumu daļā, bet bez tās naudas tie izdevumi nekad nebūs. Jūs sakāt, ka kaimiņu valstīs situācija ir krietni labāka arī pieejamā informācija. Līdzīgi, ka kolēģi no Lietuvas un Igaunijas arī dosies šajā gainā. Bet vai ir kaut kādas fundamentālas lietas, ko var paņemt no abu kaimiņu valstu piemēriem un ko var pielāgot? Vai tomēr tā mūsu tas modelis ir krietni citādāks, kur īsti nevar paņemt tās labās lietas, kā jūs sakāt, no kaimiņu valstīm? Es domāju, ka var. Un jautājums ir sākot tur paskatīties gan uz nodokļu politiku, gan uz valsts budžeta politiku, jo praktiski, nu, paskatīsimies uzmanīgi, ļoti piesardzīgi sastādīja budžetu. Ļoti piesardzīgi. Un zināms pamats tam ir, es nenoliekšu. Ja? Bet paskatīsimies, tad, kad Rēra kungs iesniedza Eiropas komisijai, tad mūsu, teiksim, ārējais parāds bija 7%. Ja? Tad, kad attiecīgi
nonāca līdz jaunai valdībai sastādīt. Tad bija 4,6% no iekšzemes koprodukta. Tālāk, kad jau budžeta pieņēma, bija 4,2%. Ja? Jūs redzat, kā tas viss uzlabojas situāciju, bet tas it kā nu, tiek atlikts, jo, protams, vienmēr kaut kas var notikt, bet neņemt vērā tās pozitīvās izmaiņas nevajadzētu. Paskatīsimies, Latvijas Banka pateica 0,6% ja, pieaugums. Pirms tam Eiropas komisija ar Valdu Dambrovskiju saka plus 0,1. Mums šie iekšzemes koprodukti aizvien budžetā stāv mīnus 0,6%. Ko tas nozīmē? Kaut vai Latvijas Bankas prognozes atšķirība ar to, kas ir budžetā ielikts, ir tad iekšzemes koprodukta ir 436 miljoni. Ja? Protams, tie visi neienāk valsts budžetā un sociālajā budžetā. Tur 31% ienāk caur nodokļiem apmēram. Nu, tad šeit ir tā telpa, un kā arī presē atzina, teiksim, valdības pārstāv, tur kādi 160 miljoni varētu būt skatāmi. Nu, tad nevajag strīdēties par tādām lietām, kad ir šādas tendences. Ja ir pieņemts 124 miljoni ir pedagogiem, tad viņi ir jānodrošina arī ar finansu avotiem, drošiem acīm redzamiem, nevis tādiem strīdīgiem, kur vienā brīdī domā, jā, vai katrs tiešām augstskolu pasniedzējs ir arī, teiksim, zinātnieks, vai katrs pedagogs ir zinātnieks, nevar, teiksim, tā rīkoties. Parādās kāds finansējums, tas nozīmē, ka valdībai būtu daudz ātrāk jārēģē, nevis tomēr nedaudz jāatliek. Nu, es domāju, pie šīs tendences, ja mēs paskatāmies jau no septembra, ir pilnīgi skaidra. Ja es nenoliedzu, var notikt kaut kādas, teiksim, ārkārtas lietas starptautiskajā jomā ar visu šo karadarbību, viss, kas var notikt, bet nu, mēs nevaram nepārtraukti rēķināties ar to, ka viss, kas var notikt un tai pašā laikā nedot finansējumu pašām svarīgākajām prioritātēm, un tā šobrīd ir izglītība un veselība, kur mums tā atpalicība ir liela un kas mums sabojā arī mūsu konkurētspēju gan uzņēmumiem, gan darba samaksai cilvēkiem. Ņemot vērā šīs jūs jau pieminētās tendences ekonomikā, kas faktiski liecina par to, ka tāda smagākā recesija varētu būt aiz muguras, kā jūs teiktu, vai ir kaut kas šobrīd uzreiz jāpārplāno? Ko jūs sagaidītu, kā tad valdības to reaģē? Nu, vispirms jau būtu jāskatās uz nodokļu politiku un jāapzinās, ka mums ir tāda strupceļa situācija salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju, jo mūsu uzņēmēji ir konkurēt spējīgi un var labi konkurēt ar Lietuvu un Igauniju. Tieši tajā gadījumā, ja viņi pie minimālās algas un tu tai. Pretējā gadījumā viņu konkurēt spēja strauji krīt. Un šeit ir vajadzīgs tas, ko mēs jau arotbiedrības teicām, ka vajag pacelt neapliekamo minimumu ne tikai minimālās algas ieguvējumu un tiem tuvām algām, bet arī vidējām algām, uz ko ir mērtiecīgi gājis gan Lietuva un gan Igaunija. Un tas ir tas princips. Mums ir reizēm tāda situācija, ka mēs no vienas puses it kā stimulējam šo lētā darba spēka politiku tādā veidā un konvertu algas, kas patiesībā rada zaudējumus gan valstī, gan sociālajam budžetam, gan veselības aprūpas budžetam, izglītības iespējām, zinātnei. Tā kā tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo es gribētu uzsvērt to, ka Līdzda patreiz iestājas ne tikai par skolām, bet arī par pirmskolu, par akadēmisko personālu. Tā ir praktiski visa mūsu izglītības sistēma, kas ir ārkārtīgi nepieciešams, lai viņam būtu šis finansējums, kas tuvinātu kaut nedaudz, nevis visu laiku atpalicībā vilktu mūsu, teiksim, izglītības sistēmu. Par nodokļu iespējamo sistēmas tā pilnveidi politiķi runā jau valdības budžeta tapšanas laikā un, teiksim, tā aktīvāk runāt par to, kad budžets jau tiks pieņemts Saeimā. Tas brīdis, protams, šobrīd ir, un kā jūs saredzat, protams, tiekoties ar ikdienā ar politiķiem, vai politiķi sadzirdēs to jūsu pozīciju? Manuprāt, viņiem patreiz ir šaubas, bet es domāju, ka mēs ar uzņēmēju pusi kopā varēsim viņus pārliecināt, ka tomēr kādi drosmīgāki lēmumi ir jāpieņem. Līdzīgi rīkojās arī Lietuva un Igaunija, jo vienmēr, kad ievieš reformu, ir kāds īsts neskaidrības brīdis. Bet bez tā reformas nenotiek. Ja? Protams, es saprotu to, un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi paskatīties uz tiem ceļiem, kas varētu nodrošināt, nu, piemēram, cilvēku motivācijas skaidrāk maksāt sociālās apdrošināšanas iemaksas no pilnas atalgojuma. Ja? Tas būtu jāstimulē noteikti. Ja? Otrkārt būtu jāstimulē tas, lai mūsu darba spēks ar neapliekamo minimumu būtu attiecīgi
nu, teiksim, konkurētspējīgāks. Un nedrīkst veidot tādu situāciju, ja mums ir atvieglojums par apgādību esošu, piemēram, bērnu vai kādu citu cilvēku, un neapliekamais minimums, tad jau minimāla alga jums vairs neko daudz nedod, jo praktiski viņas iespējas jau sen ir izsmelts, un tas apjoms, ko jums it kā piešķir atvieglojumi, ir daudz lielāk nekā tā minimālā alga. Te parādās tās situācijas, un nevajag baidīties valstī un pašvaldībai no tā, ka viņi arī ir darba devējs, un viņai arī jāskatās uz darba samaksas politiku, un tas attiec uz daudzām sfērām, gan medicīnu, gan veselības aprūpi kopumā, sociālo aprūpi, izglītību, iekšlietas, kultūru, un es domāju, ka te ir tā mērtīcīgi ejot, mēs panāktu daudz labāku rezultātu un pieaugt arī sociālās apdrošināšanas iemaksas. Nebūtu jādomā par to, kā tad mēs iztiksim ar savu sociālo budžetu. Mhm. Vēl par šo visu runājot, protams, ik pa laikam uzvirmo diskusijas un ir plāns par to, ka iespējams jau drīz būs jādomā par pensionēšanās vecumu paaugstināšanu. Kāda būs arotbiedri savienības nostāja šajā jautājumā? Nu, kategoriski nē, jo tas ir pilnīgi absurda situācija, kā jau es teicu, kāds ir mūsu veselīgi nodzīvotie gadi. Mēs nevaram to salīdzināt nekādīgi ar Franciju. Francijā viņu paceļ uz 64 gadiem no 62 gadiem, bet tur mūža ilgums ir viņiem 84 gadi vidējais. Ja? Nu, tad jūs saprotiet to situāciju, ja, kad ja mums šis mūža ilgums ir praktiski 73 gadi un vīriešiem 68, ko tad nozīmē pacelt no 65 uz augšu. Ja? Tas nozīmē atkal nonāksim tajā situācijā, ka katrs cilvēks sāks rēķināt, vai man vajag maksāt no pilna atalgojuma sociālās apdrošināšanas iemaksas. Mēs nonāksim vienkārši strupceļā. Daudz veiksmīgāk ir nevis likmes celt, bet ieņēmumus valsts sociālajā budžetā, iedzīvotāja ienākumā. Un viens no ceļiem ir samērīgs ar darba ražīgumu kāpumu, tieši šis arī darba samaksas kāpums, jo mums ir jābūt konkurētspējīgiem gan darba samaksā, gan uzņēmēja darbībā. Jo pretējā gadījumā mēs savu jaunatni lielu daļu ik gadu zaudēsim, tā aizbrauks prom uz citām valstīm pelnīt lielāku algu. Tāds daudz sasāpējušas jautājumus izrunājām par kaut ko patīkamāk. Es saprotu, ka 13. maijā ir muzeja nakts un arī tāda īpaša dalība pirmo reizi, ja ir arotbiedrība namam šajā. Ir muzeja nakts, jā, 13. maijs. Mums ir tur ļoti daudz dažādu pasākumu. Sāksim ar kori Kantus Fortis, ja vadītājs Ivars Cinkus. Tālāk būs diskusija par mūsu pirmskara laikiem, pirms Tēvijas kara laikiem. Ants Bogustovs tur būs. Tātad nosaukums tur Raiņa liktais pamatakmens un strādnieku teātris, kas tur bija un kas nodeg 34. Gada 15. Maijā, saprotam laikam iemeslu dēļ. Un arī parunāsim par inteliģentes bohēmu, kas tur zināmā mērā bija šīm kreisajām aprindām. Mm-hmm. Un te būs gan Raiņa un Aspāzijas muzeja pētnieki, gan arī, teiksim, nu, daudz dažādu. Tā, dažādu pasākumu, arī darba aizsardzības jautājumu, darba tiesību jautājumu, būs ukuleļu ansamblis, būs ekskursija uz arotbrīvības nama torni, būs arī fotoizstādes, būs arī mākslinieku darbi un mūzikas akadēmijas studentu koncerts un mediju mūzikas vidusskolas. Lasa programma varētu saukt un saukt, jo skaidrs, ka ja pirmo reizi piedalās arotbrīvības, noteikti programma ir pirmkārt norekomēt, otrkārt ir... Kolēģi ļoti nopietni strādājuši, lai būtu interesanti un visiem, kas būtu ko gūt un arī iespēja arī izjautāt par tiem jautājumiem, kas skar darba tiesības, darba attiecības. Ja kādām ir kāda problēma, aktuāls jautājums, kas ir jebkuram. Cilvēki būs sapratuši, ka ir vērts piestāt vēl vienā svarīgā punktā.